Re! Viss ēters ir te! Bet nu gan mēs pievērsīsimies dārza darbu tematikai Latvijas televīzijā. Arī šovasar turpinās kultūras raidījuma redakcijas veidotais skatītāju iemiņotais raidījums Kultūra dobe. Jā, tajā raidījuma vadītāja Henriete Verhovstinska dodas viesos pie kultūras personībām, dārza mīļiem, lai aprunātos gan par rosīšanos dārzā, gan viņu radošajām iecerēm. Bet šorīt mēs paši aprunāsimies ar Henrietu pie mums ārterasē. Sveiki, Labrīt! Sveiki, sveiki! Es ļoti labi atceros otrās sezonas pašaklāmu un tur, tu saki, citēji, es vairs neesmu iesācēju dārza darbos. Nu, es biju, protams, mazliet pārspīlējusi. Es joprojām esmu otrklasniece, kas tomēr nav tāds baigais speciālists. Bet ko tad tu iegūti, nu, teiksim, tajā pirmajā, kas bija tās sajūtas, ko tev izdevās iegūt? Nu, ja tu šobrīd esi otrklasniece, tad tu biji pirmklasniece. Es tik daudz ko nogaršoju. Es nogaršoju zemenes, tomātus, gurķus, burkānus, kāpostus. Man vienkārši bija tik garšīga sezona, ka es ļoti ceru, ka tas atkārtosies arī šoreiz. Okay, bet viss garšoja arī nebija tā, ka tu pagaršo un tā. Nu, kaut kas nav, bet es pateikšu, ka ir labi. Nē, viss bija ļoti labi, tāpēc, ka cilvēks savos piemājas dārziņos, viņi mēslo ar vislabāko mēslojumu, viņi apčubina tos augu, saka, Dievs, kā Rēziņa iemāca saviem tomātiem, viņai bija dialogi. Tā bija to pirmo izaudzē. Jā, tā bija. Tas bija nenormāli garšīgs. Kā tev pašai šobrīd kāda doba ir mājās? Man ir trīs peonijas, dažas tulpes, mums ir jāņogu krūms, upeņu krūms, meleņu krūms un zemiņu cers viens. Ā, tad tomēr ir, jo man vienmēr interesē tas jautājums. Nu, tu teici, ka tu esi otrklasniece, es arī esmu no tiem cilvēkiem, kam, man liekas, pat kaktus nokaltīs. Un tāpēc man interesē tāds jautājums, vai tos zaļos pirkstiņus var tā nu, apgūt? Un, kā saka, ir zaļie pirkstiņi. Nu, mūsu ģimenei zaļie pirkstiņi ir manam vīram, un savukārt mūsu raidījumā Kultūra dobe zaļie pirkstiņi ir manai režisorei Guntai Gaida Māvičai, kur man arī saka priekšā tos puķu nosaukums, lai es galīgi neizblamējos. Jo, piemēram, Bustulis sajauca Īris ar krokusu. Easy! Redz kā, gadās visādi, bet nu jā, jo tiem zaļiem pirkstiņiem, man laikam ģimene ar daudziem ir zaļie pirkstiņi. Nu, man ir bijis tā, ka man draugi iedot kādu augu, kamēr viņi brauc uz ārzemēm. Ā, tu atveseļo viņus, jā, tā kā. Nu, esmu mēģinājis arī atveseļot. Man ir viena begonija, ko es tev varētu iedot. Tā ir milzīga atbildība. Es neuzņemu tos milzīgu atbildību. Tā, tā ir atbildība, jā, tā ir atbildība. Bet ja mēs runājam par kultūra dobi, ja atskatāmies uz to pēno vasaru, tad kas bija lielākais pārsteigums tev pašai kultūras un mākslas pasaules pārstāvju dāržos, viņa aizrautībā un skaidrojumā arī par to, kāpēc viņa dara to, ko viņa dara? Nu, tie dārzi bija ļoti dažādi, un tāpat tas arī šobrīd ir tādas plantācijas, kā piemēram Jānim Vimbam, kam jau ir tādā rūpnieciskā mērogā tie lauki, tie kāpos lauki un kartupeļu lauki, un tas ir vienkārši tā kā riktīgā lauksaimniecībā. Un ir arī tādi mazdārziņi, tā kā Rēzijē bija, kur Ainārs Rubiķis sanaglojas dažas kastes, kurās viņi pandēmijas laikā ir sākuši audzēt tos savus tomātiņus un tos savus augus. Tā kā ļoti dažādi. Bet kas ir kopīgs viņiem visiem, tā ir tāda milzīga mīlestība, es teiktu, pret dabu. Tā ir kultivēta daba, protams, bet tomēr tā ir daba, jo visiem patīk tajā svaigajā gaisā, tie darbi, ka tu izveidini galvu, nedomā, ka tev tās radošās idejas nāk no kaut kādām zemapziņas dzīlēm, kamēr tu ravēji savus burkāns, piemēram. Jā, nu, kas ir varbūt tās kultūras personības, ko šajā sezonā tu esi iecerējis apcīt? Nu, mēs sākām tātad jau pagājušas sestdien ar Dāvidu, ar modas mākslinieku. Rīt būs Roalds Dobrovenskis, romāna Rainis un viņa brāļa autors ar savu kundzi Veltu Kaltiņu. Viņai ir 90, viņam 85, viņiem ir dārzs tā kā Gruzijā tāds daudzpakāpi, viņi kāpelē tā kā tāds kalnu kazas par šo dārzu. Tas vienkārši neticam. Tad man būs arī tērp mākslinieks Sonita Pāvuliņa, dziedātais Inters Busulis, kurš ļoti labi trimerē. Ar krokusiem un īrisiem, jā, viņa bija sieva pamatusi manā rīcībā, un tad viņam ar tām par tiem puķu nosaukumiem, kā gaidā. Bet viņš ir arborists, viņš toties tos kokus apstrādā, jā. Kā, nu, un vēl dažādi instants, dažādi dārzi, protams. Jā, ļoti dažādi. Apbraukājis Latviju būsi, vai ne? Jā, un sagaršojis visu kaut ko garšīgu. Nu, brīnišķīgi, izklausās tiešām brīnišķīgi. Mēs gaidām arī turpmākos raidījumus un Kultūra dobe sestdienās, 20:45 Latvijas televīzijas pirmajā kanālā un arī replay.lv. Un arī portālā lsm.lv tad ir atrodams plašs papildu saturs. Jā, papildus materiāls, kur ir redzams viss kaut kas par dārzu, ko mums raidījumā 15 minūtēs nespējam ielikt. Nu, ko, lai tad noteikti izaug visas peonijas, jāņokrums un arī, lai tad nākamgad ir vismaz divi cēri ar zemenēm. Ha ha ha!
Būs, jā? Labi, būs, jau būs trešā sezona. Būs. Paldies par sarunu. Paldies par sarunu. Henēta Verhaustīnska šajā rītā pie mums pievienojās. Studijā uz sarunu runājām par raidījumu Kultūra dobe.